jeb dumbals gāja to sērvas līnijas. Laba serve Nastjam tieka to galā. Un precīzi sitiens, 21. punkts mūsu mentoriem. 20-18. Mūsu spēlētājs izvirzās vadībā pa setiem ar 1-0. Otrā mačbumba spēles otrajā setā mūsu meitenēm. Uzservē pa Tīnu Graudiņu. Anastasija Karčenok, Tīna Graudiņa spēcīgi sit un 21. Punkts mūsu meitenēm. Nu, lieliski 21-18 un kārtējā uzvara mūsu zelta meitenēm, mūsu Tīnai Graudiņai un Anastasija Karčenokai. Atgriešanās no Polijas. Cik spēcīgāks jūs atbraucāt no Polijas nekā aizbraucāt turien? Es domāju, ka daudz spēcīgāks. Es vismaz personiski jūtos daudz pārliecinātāk par visām darbībām, ko mēs darām. Mēs piestrādājām pie dažādām kombinācijām. Un, kaut vai tas fakts, ka Polijā bija ļoti dziļas smiltes un šeit tādas diezgan cietas. Un līdz ar to man tāda sajūta, ka es uzlecu un apmēram varu tā izvēlēties. Nu, kur tad es sitīšu? Tā kā, tādā mēs ziņā mēs diezgan labā formā esam šobrīd. Bet jūties tādā spēļu ritmā, ka nu viss tagad nav laika vairs domāt par to, kas ir bijis, nu tagad ir jau fināla posms priekšā, kas vēl ir King of the Beach, vispār nu nav laika atpūsties, ja? Mēs lēnām uz to ejam, tagad nospēlēsim vēl CS, kārtīgi būs treniņi, atradīsim kaut kādus sparing partnerus un jā, tad noteikti būsim tādā riktīga spēļu formā.